Kā tu sagaidīji un uzzināji par puču? Par puču bija ļoti interesanti. Tajā laikā bija PSRS bija sarakstīts tāda Javlinska 500 dienu programma ekonomiskā. Nu, bija gan interesanti. Un faktiski nu, arī Latvijā, pa ko liecina tas, ka diezgan daudz nemaz tā sevišķi necerēja, ka vis kaut kādā ātrā veidā mēs tiksim vaļā. Bija nopietni semināri ministru padomē par šī, nu, par šo dokumentu. Ja? Nu, tā kā faktiski viņš tiešām tur bija ekonomiskās lietas, bija gan interesants. Es biju nolēmis arī zin, piedalīties kādā no šiem semināriem. Un tā no rīta ar vilcienu no Vasarnīcas braucu uz to ministru padomi. Un tā kā nekāda radio nebija paklausījies, un bija jau, teiksim, nāca laikam kādiem desmitiem vai cikos tur sākās tas seminārs, iegāja ministra padomē un uzzināja, ka nekas nenotiek un ir iestājies puč ja, un pavisam cita situācija. Kas notika pēc tam? Pēc tam devos uz augstāko padomu, protams. Ja. Tad arī tur drīzumā sākās kaut kādas sēdes un sākās lemšana par to. Un tad varbūt viena lieta, ko būtu vērts dokumentēt, un proti par LNNK valdes sēdi, kas notika tad jau šajā vakarā. Un tad īstenībā izplatījās jau ziņa, ka Igaunija ir pilnībā pasludinājusi neatkarību. Un tad es ierosināju tajā LNNK valdes sēdē, kad arī nu, mums būtu jāprasa augstākajai padomē darīt to pašu. Tad valde to arī pieņēma. Tolaik bija Visvaldis Lācis, bija LNNK priekšsēdētājs, un Visvaldis Lācis un Antons Mikos devās uz Latvijas radio, kurš vēl darbojās. Un šo lietu tad paziņoja radio, ka mēs tā esam prasījuši. Un nākamajā dienā mēs ierosinājām to augstākā, nu, augstākā padome, kas kā rezultātā arī tika izveidota darba grupa Andreja Krastiņa vadībā, lai izstrādātu konstitucionālo likumu. Es nezinu, protams, jau būtību tas nebūtu mainījis, bet manuprāt, ja šī iniciatīva nebūtu bijusi, visticamāk, kad mums nebūtu bijis iespējams pieņemt šo konstitucionālo likumu tik ātri, kamēr puču vēl īsti nav beidzies. Ja tā, tad droši vien viņš pieņemts būtu šā vai citādi, bet jau mazliet, nu, teiksim, tā kā līdzīgi Uzbekistānai vai kaut kā tā, ja, kas arī pasludināja savu neatkarību. Tā kā es domāju, ka tas arī ir tāds diezgan nozīmīgs aspekts. Kāda bija atmosfēra augstākā padomē? Es domāju, dažāda, nu tā, kā nu kuram, kā nu kuram tas likās, un droši vien tie viedokļi bija dažādi, bet katrā ziņā toreizējās Tautas frontas frakcijas absolūts vairākums un uzskatīja, ka nu, jā, tātad proti, ka nu, darīja faktiski to, ko vajadzēja darīt. Ja, nu, ja kāds arī kaut kur tagad notiek tās dažādas diskusijas, vai kur no tur kurš bija, un vai kāds varbūt gribēja pasargāt savu ādu un pamuka, bet es domāju, ka tas, ja arī bija, tad bija diezgan mazā mērā reāli notika. Ja, un teiksim, faktiski deputāts savu pienākumu pildīja. Vai tajā brīdī, puča laikā, arī pirms tam bija vairāki saspringti brīži, vai tu apzinājies to, ka represiju gadījumā cietīs ne tikai tu, bet var ciest arī tavu ģimeni? Nu tā, ja pilnīgi atklāti runājot, tā kaut kā milzīgi tas apdomāts nebija. Ka es par to būtu ļoti rūpīgi domājis, un tas process kaut kā tā viņš virzījās, un likās katrs, ka mums ir jādara tas, kas ir jādara.
teiksim, varbūt vēl tāda jaunības neapdomība vai kā, bet principā es par to daudz nedomāju. Vai tev kādos brīžos bija personīgi bailes? Nu, kaut kādā zināmā mērā, varbūt arī tajā 21. Augustā, kad mēs bijām jau pieņēmuši šo neatkarības, konstitucionālo likumu par neatkarības atjaunošanu, un tad omonieši tur ārdījās pa domu laukumu, un tad ienāca ziņa, ka viņi tā kā uzbrūk augstākai padomē, kas nu, bija nepamatot ziņu, vai arī viņi to neizdarīja beigās. Nu, tad mazliet tā palika neomulīgi. Jā. Tas gandrīz ir tāds vienīgais brīdis, ko es tā atceros, jo faktiski tādi ļoti asi. Nu, viņi it kā bija, bet pat arī barikāžu laikā, kad sākās šaušana, tas kaut kā citādi. Bet šī brīdī likās, nu, teiksim, ka tie omonieši patiešām nu, var to uzbrukumu veikt, un pat neatkarīgi no tā, kā tas puķis būtu beidzies. Es gan pārstāvu to viedokli, kurš uzskata, ja būtu uzvarējuši, nu, ja puķis būtu pa īstam uzvarējis, ka tās represijas būtu tik masveidīgas, ka nekādu pagrīdu nevarētu būt, vienkārši tie cilvēki tikt iznīcināti. Bet ja mēs pieņemam to, kas vienkārši teorētiski, ja puķis būtu uzvarējis un šeit sāktos masu represijas, vai tu pieņemtu iespēju emigrēt no Latvijas? Godīgi sakot, es šādu iespēju nekad neesmu apdomājis un tiešām neesmu tajā laikā par to domājis. Līdz ar to tagad sākt par to domāt, kā tas būtu tobrīd, man liekas, būtu neracionāli. Par to nedomāju, bet es arī neapdomāju no tādu viedokļa, ka noteikti nemūžam nē, ja es vienkārši nebija tas apdomāts. Un kad skaties uz tiem, kas katrā saspringuma brīdī ātri pamet Latviju? Nē, nu es jau minēju, ka ir vairākums deputāti godprātīgi pildīja savus pienākumus, bet es neizslēdzu, ka kāds arī kaut kur pamuka. Ja? Bet es, nu, tur jāskatās, kur un kā, ja, jo, teiksim, tajā pašā puča laikā bija, nu, teiksim, pietiekami nopietni komandējumi, kuri bija izveidoti pirms jebkāds puča varēja būt zināms. Un teikt, ka, teiksim, šie cilvēki ir pamukuši automātiski, nu, es arī negribētu, ja, tā kā tad tas, lai nu paliek katra personīgā ziņā, ko viņš darīja, un es to negribētu tā sevišķi komentēt, bet, nu, protams, ja to var pierādīt, ka kāds tā darīja, tad nu, tas ir nožēlojami. Tu biji viens no tiem nedaudzajiem, kuri Latvijas delegācijas sastāvā aizbrauc uz Maskavu, lai tiktos ar Krievijas federācijas vadību, ar spēku struktūru vadītājiem un saņemt arī Krievijas atzīšanas rakstu. Kā tu nonāci delegācijām? Ja es pareizi atceros, tad LNNK to rosināja, vai iespējams Edvards Berklāvs to ierosināju un faktiski Gorbunovs arī pieņēma šo ierosinājumu un iekļāva delegācijā. Un faktiski tā delegācija bija tā kā veidota, no, nu, lai pārstāvētu dažādus spektrus. Ja, teiksim, arī bija Dozorcevs un tā. Tad jāsaka, ka es nezinu, varbūt tur, protams, bija dažādas tikšanās, bet kurā es varbūt arī nebiju, jo katrā ziņā es neesmu piedalījies nekādā tikšanās ar spēku struktūru dalībniekiem. Ja tāda ir notikusi, tad viņi notikusi citā sastāvā. Un faktiski tad tas vienīgā tikšanās arī bija ar Jeļcinu, kurš tikšanās laikā arī parakstīja iepriekš sagatavoto nu, brīvlaišanas rakstu. Ja. Un tas arī bija viss. Tobrīd tas Baltais nams, viņam bija apkārt šādas tādas vēl barikādes, un tad valdīja arī Maskavā vispārēja eiforija. Kamēr mēs tur gaidījām uzgaidamā telpā, pienāca viceprezidents, toreizējais Rutskojs, un teica, nu, Naštoņina Džieļis.
un aizgāja prom. Ja, teiksim, tas tā mazliet vēl tagad liekas interesanti, ņemot vairāk, kas ar viņu paši notika vēl pēc neilgu laiku. Bet, nu, Jeļcins atstāja spēcīgas personības iespaidu, ja, teiksim, nu, varbūt pretēji tam vai vēl ne, kā pa viņu runā, kad viņš varbūt ir tādu kļuvu pa marionetu vai alkoholiķu vai kā tas bija, bet katrā ziņā toreiz viņš atstāja ļoti spēcīgas personas iespaidu. Tā saruna nu, nebija pārāk gara, teiksim, viņš tur painteresējās par to, vai tur krieviem netiks darīts pāri, un tad Dozvorcevs apstiprināja, ka nē, un nu, varbūt pārējo es neatceros, bet katrā ziņā tad arī viņš parakstīja turpat uz vietas, un tā mēs saņēmām tās kopijas arī no tā visa, ja, un tā tas pasākums arī beidzās. Kopš tā laika neesmu Krievijā bijis, kas sanāca tā pēdējā reize līdz šim. Kā tev bija sajūta, ka kad jūs saņēmāt to rakstu? Jo faktiski tas bija izšķirošais. Nu, tā sajūta jau arī bija tāda, ka būs. Ja. Tā kā faktiski tā indikācija jau bija, ka būs. Jo pretējā gadījumā jau tā saruna nemaz nebūtu notikusi, ja gadījumā nebūtu. Ja. Tā kā, nu, varbūt arī toreiz tas tā likās kā pats par sevi saprotams, ja? Varbūt lielākā mērā nekā tam vajadzētu likties. Ikdienišķis pasākums, jā? Nē, nu ikdienišķis gluži nē, bet, nu, teiksim, ka, bet kā, nu, teiksim, pienākoša lieta, kurai varbūt jau sen vajadzēja notikt vai kaut kā tā.